un šeit glābi. Un toreiz ar otro epizodu neizdodas glābt. Lazarevs vispirms atvair šo sitienu, bet ar otro piegājienu RFS panāk rezultātu 1-0. Redzam, tālajā fonā ar RFS līdzutē var līksmot. Tā kā gols beidzot ir atklāts, nu, Lazarevs neapmierināts. Nu, ar pirmo sitienu galā viņš tika. Nu, tagad maigi piespēlīt sitiens un 2-0. Roberts Savaļnieks panāk 2-0, līdzjutēji vēlmes uzklausītas. Nu, jāatzīmē arī šī piespēle, maiga mīksta piespēlīt soda laukumā. Un eleganti gūti vārti. Rezultāts kļūst 2-0. Uz grobiņas mājas spēle bija. Tribīnes pilnas. Uz grobiņas mājas spēle bija. Tribīnes pilnas. Lai gan pretēji futbola klubu Liepāji. Politikai un 3-0. Darko Limajičs. Nācis desen laukumā. Nu ko? Vēl pirms brīžas runāja par to, kad